Ar savu paziņojumu starptautiskās krimināltiesas galvenais prokurors Karims Hāns klajā nāca tiesas mītnē Nīderlandes pilsētā Hāgā, piesaucot gan Izraels premjerministru Benjaminu Netanjahu, gan Izraels aizsardzības ministru Jovu Galantu un trīs Hamas līderus. On the basis of evidence collected. Balstoties uz manu biroju savāktajiem, pārbaudītajiem un analizētajiem pierādījumiem, man ir pamats uzskatīt, ka trīs Hamas augstākie vadītāji, Jehija Sinvars, Mohamads Deifs un Ismails Hanijs, ir krimināli atbildīgi par šādiem starptautiskajiem noziegumiem, kas izdarīti Izrēlā un Palestīnas teritorijā. Cilvēku iznīcināšana, vardarbība, ķīlnieku sagrābšana, spīdzināšana. Mans birojs apsūdz Netanjahu un Galantu kā līdzvainīgos iespējamo noziegumu izdarīšanā. Izrēlai, tāpat kā visām valstīm, ir tiesības aizstāvēt savus iedzīvotājus. Tā ir visas tiesības nodrošināt noziedzīgi iegulto ķīlnieku atgriešanos. Šīs tiesības tomēr neatbrīvo Izrēlu no pienākumiem ievērot starptautiskās humānās tiesības un neatļauj tīši izraisīt nāvi, badu, ievainojumus un ciešanas civiliedzīvotājiem. Uz šo Hāna paziņojumu asi ir reaģējušas abas puses. Grupējums Hamas izteicies, ka šādi upuri pielīdzina izpildītājam. Savukārt Izraēlas drošības kabineta ministrs Benijs Gants to nodēvēja par dziļu taisnīguma sagrozīšanu. Noliekot līderus vienā pozīcijā ar asiņainajiem teroristiem, ir morāls aklums un vēršanās pret tās pienākumu un spējām aizsargāt savus pilsoņus. Tas būs vēsturisks noziegums, kas paliks atmiņā uz visiem laikiem. Izraels ārlietu ministrija paziņojusi, ka tūdaļ tiks izveidots īpašs komandcentrs, lai cīnītos pret starptautiskās krimināltiesas lēmumu. Arī starptautiski reakcijas dažādas. Britu premjerministrs Riši Sunaks apšaubījis, vai tas palīdzēs izbēgt karu un atdarīvot ķīlniekus. Austrijas kanclers Karls Nehammers sacījis, ka respektē starptautiskās krimināltiesas brīvību, bet viņaprāt nav pareizi likt uz vienas kārtas teroristus un demokrātiski ievēlētu valsts līderi. Savukārt Beļģijas ārlietu ministre Hadža Lakbiba apsveikusi šo soli, sakot, ka Beļģija atbalsta tiesas darbu. Starptautiskās krimināltiesas kolēģijai tagad ir jāizskata šis pieteikums, un ja orderi izdos, tad gan Netanjahu, gan pārējos varēs arestēt visās 124 valstīs, kas ir parakstījuši starptautiskās krimināltiesas statūtus. Šo valstu vidū nav Krievija, Ķīna, ASV un arī pati Izraela. Starptautiskās krimināltiesas galvenais prokurors Karims Hāns īsā laikā aresta orders pieprasa jau atkārtot. Pirms gada, martā, tiesa apstiprināja viņa prasību un starptautisks aresta orders tika izdots un par kara noziedznieku pasludināts Krievijas prezidents Vladimirs Putins un Krievijas bērnu tiesības sardze Marija Ļvova-Belova. Ina Strazdiņa, Latvijas televīzijā.